Re, viss ēters ir te! Savukārt, šobrīd mums ir stāsts par rudeni, ko mēs gan redzam šeit zelta lapu izpausmēs visapkārt, bet ne tikai lapas mēdz dzeltēt, mēdz arī šis tas uzziedēt. Un tas, vai tas ir dīvaini, vai tas ir pareizi? Jautājums, kas varbūt daudziem kaut kur uz lūpām neizrunāts. Mitrais un siltais rudens, daži augu sirdīs mēdz tiešām pamodināt pavasaru un tiešām tie sāk ziedēt. Man liekas, es krokusus kaut kur pavisam nesen redzēju. Jau. Jā. Tik agri. Ja, atkal. Tik agri. Nu, jāteic, tā ir anomālija, tomēr nākotnē visticamāk ar to mēs saskarsimies arvien biežāk. Kāpēc atsevišķi koki sāk ziedēt rudenī un kā tas nākotnē varētu mainīt to, kas aug mums apkārt? To devās skaidrot Uldis Birziņš. Ja pirms gadiem 15 tas bija kaut kas neparasts, tad pēdējos 10 gados gandrīz ik rudeni atsevišķās vietās var novērot atkārtoti nelielos apjomos ziedam ābeles, bumbieres, ķiršus, plūmes, zirkastaņas, pīlāģus, pat ceriņus un filadelfus, ko tautā sauc par jasmīniem. Mēs šobrīd varam redzēt to, ka augs, nu, tas pēc būtības ir pieskaitāms kokaugiem, rododendru ģints pārstāvis, augs, kurš parasti zied, mūsu platuma grādos marta beigās aprīļa sākumā pēc kārtīgas ziemas ir uzziedējis tagad, nu, varētu teikt, ka septembra otrajā pusē. Nu, kas pēc būtības ir, varētu teikt, anomālija. Galvenais iemesls tam ir klimata pārmaiņas. Šis process nav apturams un līdz ar to gan cilvēkiem, gan augiem nāksies pielāgoties. Tas faktiski ir lielā mērā saistīts ar to, kāda ir bijusi vasara. Jo arī pēdējos gados mums ir vērojams tas, ka vasarā, jūlijas, augusts, tā kā šogad arī bija, kad vietā mēnesi, pat pusotru mēnesi nebija lietus, vietā bija sausas sakas. Proti augi šādā situācijā nonāk stresa situācijā un viņiem apstājās vai ļoti palēninās tīsim, šie tie fizioloģiskie procesi. Ja rudens patrāpās gana silts un lietains, tad daļa augušie laika apstākļi sirdī atmodina pavasari. Tādēļ arī parādās atsevišķi ziedi. Protams, koki neziet tik intensīvi kā pavasarī. Koki ļoti daudz rezervas vielas, galvenokārt cukuru un dažādu citu organisko savienojumu veidā uzkrāja saknēs. Tā kā viņi ir tur apakšā. Un nākamā gada pavasarī atkal mobilizēsies, šķelsies, augs uzņems ar saknēm ūdeni, visas tās saldās sulas plūdīs uz augšu. Nu, vienīgā ziepe, ka nākamgad tie ziedi, kuri tagad būs jau šoruden noziedējuši, vairs neizplaukstoties, nu, attīstīsies piemēram šie te mazie, kuri šoruden diez vai izplauks. Tomēr īpaši priecāties par pavasara ziediem rudenī nevajadzētu. Būs augi, kuriem šādas atvasaras ilgtermiņā pat ļoti nepatiks. Tas var radīt problēmas kokiem, ja tas ir sistemātiski atkārtojās. Tas, protams, novaina kokus. Nu, atsevišķos gadījumos iespējams var izraisīt koku bojājēju ziemā. It īpaši, ja pēc šī siltā, šī te pavasarīgā noskaņojuma, ja, pēkšņi uznāk sals. Tā kā, nu, īsti priecāties par ko nav, bet nu, jārēķinās, ka klimats mainās un nu, izdzīvos tie, kas spēj tam pielāgoties. Dabas aizsardzības pārvaldes direktors stāsta, ka nākotnē gribam mēs to vai nē, augļu kokiem mainīsies šķirnes, kuras audzēsim Latvijā. Tādi paši procesi sagaidām arī savvaļas augu vidū. Tā varētu būt mūsu parastā egle. Un jau šobrīd mēs redzam, ka gan ar šīm ekstremāli sausajām vasarām, gan ar vētrām, kas ir bijušas, ja, un tiem sekojošiem astoņzobu mizgraužu uzbrukumiem, kā parastā eglei, nu, vietām jau var just, ka viņai tāda diskomforta sajūta. Protams, kas var uzties labāk, nu, tad tie varētu būt, piemēram, nu, kaut vai liepa parastā. Pārmaiņas par labu nāks lielai daļai lapu koku. Kamēr skujkokiem būs grūtāk, lai gan parastā mūsu priede ir gan izturīga. Klimata izmaiņas, protams, ir lēns process, bet jāņem vērā, ka 20 līdz 30 gadu laikā Latvijas dabā jau ir notikušas būtiskas pārmaiņas, un šis ir tikai sākums. Uldis Birziņš, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.